Lēnām un pavisam klusi pa lielveikalu brauc Valmieras tehniku audzēknis ar paša radītu Latvijas pirmā elektrobagija prototipu. Kristiāns ar draugu un pedagogu atbalstu to būvējis divus gadus. Mēs paši esam taisījuši visus rāmus, visas plasmas, visus veidojuši, visas stūres sistēmas, amortizācijas sistēmas, bremžu sistēmas. Elektrobagijas ir tikai viens no daudziem skolēnu radītajiem produktiem, kas pārsteidzis organizācijas Junior Achievement Latvija ekspertus un arī žūriju. Šodien visas dienas gaitā eksperti vērtēja 270 skolēnu mācību uzņēmumus. Labākos, kas izvēlēti dalībai citā bazārā dominā. Mācību uzņēmumi tikpat dažādi kā to veidotāji, sākot no ceturtklasniekiem līdz ceturtā kursa audzēkņiem. Ir dažādas tehnoloģijas, kuras pārsteidz mūs, pārsteidz žūriju, un kurās potenciāli investējot līdzekļus, viņi nākotnē arī var kļūt par mūsu nākamajiem Latvijas vienraģiem. Ik gadu vairāki no skolēnu uzņēmumiem kļūst par starptautiskiem eksportējošiem uzņēmumiem, no 1,5 tūkstoša, kas ik gadu tiek dibināti. Vēl viens, kas šogad pievērsa žūrijas uzmanību, Ogres tehnikuma audzēkņu izstrādātais pulkstenis vairedzīgiem un neredzīgiem cilvēkiem. Tas jau saņēmis vairākas balvas. Viņš laiku parāda ar gaismas palīdzību, tad ir SOS funkcija, laika funkcija, diodi, kas nemirgo, norāda stundas, un diodi, kas mirgo, norāda minūtes. Pulksteni piedāvā arī cits skolēnu uzņēmums. Šis gan ir vairāk kā interjera priekšmets, taču pirmais, kas laiku rāda šādi latviešu valodā. Paši šī elektronika iekšā, kas ir šīs te plates un viss ir mūsu paši radīts, un mēs ļoti lepojamies ar to milzīgo darbu, kas ir ieguldīts, lai kaut ko šādu radītu. Inovāciju nodaļā meitenes no Ventspils demonstrē prototipu spieķim, kas varētu būt palīgs neredzīgiem vai vairedzīgiem cilvēkiem. Pats spieķis vēl taps, priekšā vēl daudz darba. Spieķim būs funkcija sospoga. Un arī viņš brīdinās ar vibrāciju, ja priekšā ir kāds šķērslis vai no kā būtu jāuzmanās. Tirdziņā arī spēles relaksācijai, kas tāpušas Ukraiņa, Latvieša un Itāļa radītā starptautiskā mācību uzņēmumā, kā arī citi noderīgi produkti. Kā norāda programmas veidotāji, mācību uzņēmumā iemācītās prasmes jauniešiem noderēs neatkarīgi no tā, vai viņi jebkad izvēlēsies kļūt par uzņēmējiem. Zandozo Balo Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.